Ventspils pilsētas pašvaldība piešķīrusi līdzfinansējumu vēl divu jaunu projektu īstenošanai. Līdzfinansējumu saņēmuši dzīvojamās mājas Sarkanmuižas dambī 20 īpašnieki, kuras pārstāv pašvaldības uzņēmums Ventspils nekustamie īpašumi. Projekts nama energoefektivitātes paaugstināšanai paredz, ka iecerēts veikt ēkas fasādes vienkāršotās renovācijas apliecinājuma kartes sagatavošanu. Nepieciešamā līdzfinansējuma apmērs ir 1055 eiro. Ventspils nekustamie īpašumi atgādina, ka lai veicinātu energoefektivitātes paaugstināšanu dzīvojamās ēkās, pašvaldības līdzfinansējums tiek piešķirts dažādiem projektiem, gan daudzstāvu dzīvokļu mājas energoauditam, māja tehniskā projekta izstrādāšanai vai ēkas fasādes renovācijas apliecinājuma kartes sagatavošanai, gan renovācijas darbu veikšanai. Ar šādu energoefektivitātes pasākumu īstenošanu iespējams ietaupīt siltumu ne mazāk kā 20 līdz 30% apjomā. Pašlaik Ventspilī kopumā vidējais siltumenerģijas ietaupījums pēc šādu aktivitāšu īstenošanas ir 52%. Tas nozīmē tikai vienu. Samazinās patērētā siltuma apjoms un līdz ar to arī maksājumi par apkuri. Otrs līdzfinansējums ir piešķirts, lai varētu atjaunot asfalta segumu Pētera ielas otrā nama pagalmā, izmantojot sīkšķēmu līdzināšanas metodi. Piešķirtais līdzfinansējums ir 877 eiro apmērā, kas ir 80% no kopējām izmaksām. Arī daudzstāvu dzīvojumā māju piesaistīto zemesgabalu labiekārtošanai ir iespējams izmantot pašvaldības līdzfinansējumu dažādām aktivitātēm, piemēram, ietvi, izbūves vai atjaunošanas darbiem 80% apmērā no izmaksām, apgaismojumu 75% apmērā no izmaksām un citas aktivitātes, ieskaitot brūprojektu izstrādi vai būvuzraudzības veikšanu.